Esiet sveicināti RTV skatītāji! Man liels prieks atkal tikties ar jums, lai pastāstītu par interesantākajiem notikumiem un iedvesmojošākajiem cilvēkiem. Šajā raidījumā atskatīsimies uz Vislatvijas spēka dienu, dosimies uz Kuldīgas novada sporta skolu un pabūsim vēl daudzās citās interesantās Latvijas vietās. Nesen aizvadīta Vislatvijas spēka diena, kas pulcēja 6027 dalībniekus. Finālā Rīgā, noskaidrojot pievilkšanās līderus vīriešu klasē, par uzvarētāju kļuva 20 gadus vecais Gvido Šalms no Grobiņas. Ielu vingrošanai viņš pievērsies pirms vairākiem gadiem, un tas pilnībā izmainīja viņa dzīvi. No puiša, kas aizraujas ar datorspēlēm, līdz atlētiskam jaunietim, kurš lielāko daļu sava brīvā laika pavada trenējoties svaigā gaisā. Par to arī turpinājumā. Gvido Šalmam ir tikai 20 gadi, bet viņš jau paspējis kļūt par divkārtēju Vislatvijas spēka dienas uzvarētāju. Lai šogad nokļūtu finālā Rīgā, viņš sākotnēji uzstādīja vienu no augstākiem rezultātiem spēka punktā Liepājā, kad pievilkās pie stieņa 61 reizi. Finālā gan vien 28, jo nevarēja izmantot savu pievilkšanās tehniku, ar kuru spēja sasniegt vislabāko rezultātu. Tomēr tas neliedz jaunietim uzvarēt. Protams, trenējos. Katru otro dienu vilkos, tā kā tā bija pievilkšanās disciplīna spēkdienā, tad, teiksim, tā ir man mīļākā disciplīna. Es cīnos ar sevīm un tad uz šīm sacensībām aizbrauc reizēm pacīnīties arī ar citiem. Un tad pastos, kā esmu progresējis un vai esmu progresējis. Bet ko darīt brīdī, kad pievelks pie stieņa un šķiet visi spēki izsīkuši? Un tad jūtu to svagumu momentu rokās. Jūtu, kad viss vairs nevar paliek šāda pozīcija. Un vairs ne gramu augstāk nevar. Tas nozīmē, muskuls ir maksimāli piedzīts. Tad tu turpini karāties. Un vienu roku atslābina, salaiž asins apakaļ. Un tā rokai nedaudz tā kā skābeklis iedots un asins pielaistas apakaļ. Un tāpat. Un tad var veikt vēl pievilkšanos. Bet kā viss sākās? Tas notika ziemā pirms aptuveni 4,5 gadiem, kad televīzijā demonstrēja zelta talantus. Šovā uzvarēja Latvijas ielu vingrotāji. Viņi demonstrēja nevien savu fizisko sagatavotību, bet arī veiklību izpildot trikus. Tajā pašā laikā es sāku mācīties pirmā kursā Liepājas valsts tehnikumā. Un man bija viens ļoti foršs klases biedrs, kurš nodarbojās jau ar šo. Un mēs katru starprīti gājām, vingrojām tur pa 15 minūtītēm, kas nepaspēja neiesildīties, neko gājām vilkties, trenēties un jā, tā kļuvām sportiski un tagad redzam rezultātu. Pārsvarā Gvido trenējas viens, bet divas reizes nedēļā treniņi notiek kopā ar citiem Liepājas ielu vingrotājiem. Tiek veikti nevien dažādi vingrinājumi, bet arī triki. Ielu vingrošanas pamatā ir vingrinājumu komplekss, kur lielākoties tiek strādāts ar sava ķermeņa svāru. Nu. Tu esi bišķi pa. Jedi. Bišķi varā piemeties. Bet nejā labi ir. Te ir vairāk pats uzticies savam ķermenim, pats savu uzticību. Ja uzticies sev, tad vai aiziet? Es nāku priekš tā, lai būtu fiziskā sagatavotība. Gribas būt atlētiskam un fiziski spēcīgam, un tie triki, tas jau ir tāds bonusiņš tikai. Un kā tev? Nu, es tīri veselības iemesls dēļ. Es nāku, lai nostiprinātu savu mugurkaulu muskulatūru un vispārējo, lai man būtu veselība ir kārtībā, lai nav nekādas traumas arī. Kopš brīža, kad Gvido uzsāk nodarboties ar ielu vingrošanu, viņa dzīve ir mainījusies. Lielu daļu dienas, protams, aizņem mācības, bet tad sports. Un arī mirkļos, kad jaunietis nenodarbojas ar ielu vingrošanu, viņš brauc vai no ritenis, skrien vai uzspēlē bumbu ar brāļiem. Arī alkoholam un cigaretēm Gvido saka nē. Pirms tam mēs biju aizrāvies, teiksim, tā ar datorspēlēm un, var teikt, ielu vingrošana nosvieda malā tās datorspēles. Un, piemēram, tāda lieta kā smēķēšana vai alkohols, es vispār neapvienoju. Es domāju, ka tas nav apvienojums ar sportu, jo tas ir kā kuram, piesim, nevis kā kuram, bet tu pats jūti, ko tu var, ko nevar. Un man ir tā, ka es to nelietoju, piesim, es esmu pret smēķēšanu, es esmu pret alkoholu, jo tas man traucē, es jūtos uzreiz, tā kā, nu, kad nav progresa.
Ielu vingrošanai ir vairākas priekšrocības. Piemēram, treniņi neko nemaksā, jo tas notiek nevis sporta zālē, bet gan brīvā dabā vingrošanas laukumos. Ar ielu vingrošanu ir iespējams nodarboties ne tikai specializētos sporta laukumos, bet arī jebkurā citā vidē, kā piemēram parkos, māju pagalmos un brīvā dabā mežā vai pie jūras. Feinākais ir tas svaigais gaistā, ka saulīte uzspīd virsū, tu izjūti to siltumu un tā brīvību, un tu var, tev ir svaigs gaiss, un es jūtos brīvi, tas ir tas galvenais, kāpēc es trenējos laukā. Ir, būs. Nu, Laura Drēziņa, Reinis Anziķis, TV Kurzeme. Ventspils novada Ancē vietējie iedzīvotāji izdomājuši unikālu risinājumu, kā aizpildīt veco Ances muižas ēku. Viņi ir radījuši ko līdzīgu sporta zāles modelim, kas vietējiem iedzīvotājiem pieejams pilnībā bez maksas. Bet, lai iegūtu līdzekļus tik dārgajiem sporta zāles inventāram, nauda meklēta projekta konkursos. Tūlīt pat palūkosim, kā tu tur izskatās un kā vispār radusies šāda ideja. Ancenieki, kas dzīvo visai mazapdzīvotajā Ventspils novadā, izrādās ir visai sportiski ļaudis. Vienā pusē sporta laukums, otrā sporta zāle, bet ko darīt ar veco Ances muižu? Pirms kāda laika vienas ēkas spārns piedzīvoja ugunsgrēku, un nu ir skaidrs, ka tukšas telpas atstāt nevar. Sabiedriskai organizācijai Zigate savas idejas sāka stāstīt paši ancenieki, un tās bija sportiskas idejas. Bija nedaudz pārcēlies dzīvot uz Ventspili, bet atgriezies atkal atpakaļ Ancē. Dzimtajiem laukiem un tāpēc kopā ar pagastu vadītāju Aira Kajuka tik laimes par to, ka ir veidot projektu, lai dažādot sporta veidus, kādus, ko varētu apmeklēt Ancē, dažādot sportisko dzīvi, arī piesaistīt jauniešus kaut ko vairāk darīt. Mēs tieši palīdzējām ar tehnisko visu, tieši nu, kādus trenažierus vajadzētu. Projekts trenažieru iegāda Ances pagasta iedzīvotājiem palīdzēja sakārtot gan veco muižu, gan uz šajien aicināt jaunus cilvēkus. Visas iekārtas rūpīgi atlasītas un kalpos visiem vecumiem un visām muskuļu grupām, nemazāk svarīgi dažādām sportiskām formām. Pēc iespējas mums tās telpās vajadzīgs tā, lai nu, varam ierobežot tās telpās ar ierobežotiem trenažieriem, izmantot tā, lai varam trenēt visas muskuļu grupas. Cilvēkam tā skriešana, tad basketbols varbūt neinteresē, volejbols neinteresē, bet viņam interesē varbūt šitas. Un tagad viņam ir kur atnākt. Piemēram, tāda nūjošana ļoti populāra Ancē. Ar to esi nonūjojies, vai pirms šī, vai pēc. Nu, pirms, piemēram, nonūjojies, tur esi iesildījies, ienācis te. Un tad mēs esam nonākuši līdz smagatlētikas zālē, kur mēs varam pacelāt lielākus svarus. Viens trenažieris atsver, teiksim tā, ļoti daudz trenažieris. Jo, kā minēja, mums tas vietas un telpas ir ierobežots. Šeit bija viena tukša melna telpa izdegusi, un tur vēl 3 metri zemē. Un tad te uzlika kārtīgs brūsus, ritīgs, te apakšai kārtīgs brūsus tagad. Jānis un Kaspars ir lieli smagatlētikas piekritēji. Strādādam Ventspilī izpētījuši Ventspilnieku izdaudzinātās sporta bāzes un nolēmuši, ka Ancē arī var. Man personīgi šis trenžers ļoti patīk, jo šis vēderpresē. Arī muguras lejas daļā ir tieši, jo viņš tagad gan presi, gan vēdā. Nākamais tricepsam, tāpat tās var izmantot. Tricepsam tas ir šitā. Tad viņam ir dažādi tvēreni pievilkšanās. Un vislabākais treniņš jau ir pumpēšanās. Bet mājās slinkums darīt, tad kad nāk uz trenažieru zāli, tad ir ručkas, un te jau arī var pumpēties. Ļoti universāls. Vasaras periodā, kā jau mēs laukos dzīvojam, mums ir ļoti daudz darbi. Un tad tā nesanāk, retāk atnāk. Bet atkal tagad uz septembri mēs jau esam nolēmuši datumu, ap kur mēs sāksim pildīt programmas. Un ziemas procesā mēs nākam te. Laukos kaut ko tādu izveidot, tīru novadam pašam, būtu ļoti grūti. Bet tādā sadarbojoties ar šādiem projektiem, tas ir iespējams. Tiešām ir iespēja. Pats lielākais pārsteigums – viss, ko šeit redzat, pieejams pilnīgi bez maksas. Jāievēro viena instrukcija. Vecumā no 14 līdz 18 gadiem nepieciešam vecāku atļauju zāles apmeklēšanai. Smagatlētiku var lietot tikai divatā. Otram no pāra jādrošina stieņu cilātājs.
Aiz sevis viss jāsakārto un jāparakstās žurnālā. Vispār jau ir tāds noteikums, ka treniņu zālē viens nedrīkst atrasties. Jo mazums svari ir lieli un viss kaut kas var notikt, tāpēc otrs vienmēr ir jābūt kas drošam. Smita mašīnu var izmantot arī gluži kā šo, bet strādājot vienatnē, jo viņai ir virsū drošība, ka tu nevar uzgāt sev stienu virsū. Pagaidām es jūtu, ka ir tā tendence, ka vajag saglabāt to, kas ir iedots. Labi, ir kaut kāda, zinām, nekārtība, kadreiz ir atstāts, tur rips nav uzlikts uz statīviem vai hantels nav vietā atlikts, vai ne? Bet tā, ka speciāli būtu kaut kas lausts, nu tā nav. Izstrādāt ir dažādi materiāli, lai jebkurš, kurš atnāk, varbūt, kam ir mazāk tur zināšanas tieši par trenažēru, ir izstrādāts dažādas treniņu programmas gan sievietēm, gan jauniešiem, iesācējiem, tur pieredzējušākiem. Tieši, kur aprakstīts katrā dienā, kādu vingrinājumu jāveic, cik ir vingrinājums, cik reizes tas jādara, kā pareizi darīt. Ir apmēram 15 cilvēki, kas ir nāk regulāri. Un tad vēl ir kaut kā 10 cilvēki, kas panāk retāk. Un es pieļauju, ka uz ziemi nāks arī tā kā, nu, vairāk cilvēku. Bet pēc sporta pat karsta duša. Gonda Pūrniecīna Žodziņš, Kurzemes televīzija. Visu, ko mēs darām, tas ir jāveic ar īstu prieku. Vandai Rimšai, Ilūksas bērnu un jauniešu centra vadītājai, tas ir izdevies. Vairāk nekā 30 gadus strādājot bērnu un jauniešu centrā, daudziem viņa ir kļuvusi gluži kā otrā mamma. Turklāt Vandai kopā ar jauniešiem šogadu laikā ir izdevies izveidot vienīgo muzeju Ilūkstē. Jau vairāk kā 30 gadus Vanda Rimša vada Ilūkstas bērnu un jauniešu centru un dara to ar prieku un gandrību. Šajos gados centrā izveidota vide, kas veicina Ilūkstas jaunās paudzes saskarsmes spējas. Tas rada gandrību, ka bērniem un jauniešiem patīk un ka viņi pieņem to visu, kas šeit notiek un nāk. Tā kā arī man ir prieks un ar jaunatni man ļoti patīk, ka es arī jūtos jaunāka, jūtos nozīmīgāka, ka vajadzīgs šāds centriņš mūsu no bērniem un jauniešiem. Man patīk, ka apkārt ir troksnis, skaļums, pasākumi. Man patīk, ka bērni kaut ko dara. Man patīk, ka viņi te nāk. Un klusumu jau var atrast, var strādājot muzejā vai kaut kur var padomāt un atrast kādu klusuma brīdi. Piesaistot Eiropas Savienības fondu līdzekļus izdevies radīt mājīgus apstākļus bērniem un jauniešiem, kur pēc skolas pavadīt laiku dažādos interešu pulciņos vai arī gaidot autobusu uz mājām izpildīt mājas darbus. Es eju atpūsties no vecākiem un eju uz kokapstrādi, tāpēc, ka es varu daudz ko uztaisīt no koka. Pie kā tu šobrīd strādā kokapstrādēji? Es strādāju, es tur taisu no koka daudz ko izgriežu un tā vēl taisu daudz ko. Es vēl eju kaut ko pasēdēt, kad nav neviena mājās, man nav ko darīt, es aiziešu šajien arī pasēdēt mājas darus, arī citreiz varu papildīt. Griežu no koka visādus koka atēlus. Kāds ir bijis tavs mīļākais darījums? Ērglis. Ērglis? Vai grūti strādāt ar koku? Vandai izdevies apvienot darbu ar mīļoto hobiju vēsturi. Šajos darba gados izveidots pat vienīgais Ilūkstas muzejs. Radās doma, ka tādu pulciņu atklātu, kur novadpētniecības nebija jau tā, ka es tūlīt tās muzeja izveidošu. Ja? Bet, un sakām vakt un kļuva ar vienu interesantāk. Mēs ar bērniem gājām ekspedīcijās. Mājās kaut ko mēs redzējām, mums kaut ko dāvināja, palika ar vienu interesantāk, mēs nesām un beigās mums vajadz atvēlēt telpas, tagad jau ir gandrīz puse otrā stāva muzejā un tā jau ir pa maz. Muzeja aplūkojama eksponāti ir dāvinājums. Šīs mantas bijušas Ilūkstas novadnieku īpašumā un ir daudz unikālu priekšmetu. Līdz ar to muzejs nav tikai mantu krātva, bet katram eksponātam ir īpašs stāsts. Jāuzgriež tā, lai pietiktu spēka griezt plati, un tad mēs uzliekam. Tagad būs par ātri, es tā jūtu. Un tur jums pēdnāk skaņa. Mums viņš arī tā atnāca ļoti interesanti, uzdāvināja cilvēks, jāatrod gramofonu. Un nebija taures, un mēs ilgi meklējām šo taurīti. Un viss tas skan un ļoti patīk, kad atnāk ekskursanti un bērni. Mēs varam ieslēgt, parādīt, un viņi priecājas, ka kā tā, bez elektrības kaut kas arī skan.
tas ir tāds viens no eksponātiem. Tā ir lampa, kas deva mājā siltumu. Tāpatās viņa šeit uzkarsa šis te generators, un tur bija divi vadiņi, varēja pieslēgt pie rādio, un skanēja vēl rādio mājā. Jā, tāda maza elektrostacija mājās, jā, tāds, es teikšu, unikāls eksponāts, ko es pati agrāk nebiju redzējusi. Bez pagātnes nav nākotnes, un Vandu var uzskatīt par saikni starp Pilūkstes novada vēsturi un bērniem jauniešiem. Šobrīd centrā vietu ir atradis arī ģimenes centrs un bērnu mākslas skola. Ilze Kišķenko, Andrejs Mašāns, Latgales reģionālā televīzija. No tās nāk audzētņi, kur papildinājuši mūsu olimpiešu rindas un iegūši nevienu vienu godalgu. Tās darbinieki ir entuziasti un talentīgi organizatori, kas rīko starptautiskas sacensības. Runa ir par Kuldīgas novada sporta skolu, tikko tā aizvadījusi savu 60. Jubileju, un tas bija iemesls atskatīties uz jau padarīto un kaldināt nākotnes plānus. Plaša moderna vieglatlētikas manēža un sporta halle, pilnībā atjaunotas vecajā sporta skolas kompleksā esošās kopmītnes, būtiski papildināta mācību tehniskā bāze, vairāku gadu pieredze starptautisku sacensību rīkošanā, vieglatlētikā un riteņbraukšanā, kā arī augsti sportistu sasniegumi Latvijas, Eiropas un pasaules līmenī. Šādu attīstību 60 gados piedzīvojusi Kuldīgas novada sporta skola. Svarīgi ir ne tikai tas, kāds sasniegumi ir sporta skolas audzēkņiem, un cik talantīgi ir treneri, bet svarīgi, lai tie, kas šeit mācās, lai viņa mīlestība pret sportu un pret sporta skolu saglabātu visu savu mūžu. Kuldīgas rajona sporta skola dibināta 1954. Gada 1. Septembrī, taču jau pirms tam sporta skola sabiedriskā kārtā darbojās Vulkāna sporta namā, kurā bija moderna sporta zāle un kabinets. Kad skola ieguva oficiālu izglītības ministrijas iestādes statusu, tajā sākotnēji atvērtas trīs – futbola, volejbola un basketbola nodaļa. Lai arī pirmsākumos skola nevarēja lepoties ne ar plašām telpām, ne modernu mācību bāzi, tomēr ar sporta tu sasniegumiem gan. No treniņi galvenokārt tika vērsti uz vispārējo fiziskā sagatavotību. Ļoti daudz bija grojām, akrobātika bija, un pamatā bija vieglatlētika arī. Ziemā slēpojām, hokejs bija, var sakot, viss kā nākās. Svinīgo skolas jubilejas pasākumu kuplināja arī 1976. Gada Latvijas Republikas mini basketbola čempionāta uzvarētājas. Gluži kā toreiz, tā arī tagad, tērptas vienādos krekliņos. Dāmas stāsta, ka viena no lielākajām problēmām padomju laikos bijusi tieši sporta apģērba nokomplektēšana. Tā laikā bija tāds blats, par kuru varēja visu ko dabūt. Kāds dabūja tos kreklus, un Ants teica mums uztais, kur ir oģinālais krekliņš. Nu, viņš patreiz ir drusku cietis no mazgāšanas līdzekļiem, bet tādos kreklos mēs vinnējām čempionātu. Un viens tiesnesis, kad mēs nācām laukumā, teica, Kuldīgas vilki nāk, un mēs tiešām visu komandas vinnējām godīgi. Lai audzēkņos radītu patiesu mīlestību uz sportu, protams, neiztikt bez treneriem, jo tieši viņi ir tie, kas ar aizrautību palīdz ikvienam attīstīties gan fiziski, gan morāli. Un gan audzēkņi, gan nu jau absolventi par to ir bezgala pateicīgi. Es pieminēšu Guņķi Jankovski, viņš bija tas, kas man visu laiku stimulēja, kas visu laiku man motivēja un deva spēku. Iet uz priekšu. Sports ir mana dzīve arī turpmāk, un tagad esam basketbola treneris, un noteikti arī mācīšu jauniem bērniem būt par sportistiem. Noteikti Rasmai Zeberliņai, viņa ar tādu sirdi un dvēseli ielikt neskaitām gadu darbu mūsos, manī un pārējās meitenēs. Nu, tur viņa tiešām kā atsausnīts volejbola prezidents teica, ka viņa tiešām ir leģenda. Šo 60 gadu laikā sporta skolas vadības grožas turējuši kopumā 5 direktori. Pirmā bija Skaidrīta Pīlādze, pēc tam Laimonis Lagzdiņš, Guntis Freimanis, Jānis Baukšis un kopš 2010. Gada Agris Kimbors. Un arī viņš skolā ieviesis pārmaiņas. Piemēram, lielā pieprasījuma dēļ papildus jau esošajām 8 sporta veidu nodaļām atvērta arī floorbola nodaļa. Tomēr galvenais mērķis ir saglabāt un attīstīt jau visu līdz šim esošo. Vispopulārākais mums ir volejbols, jo arī ir vairāk treneri. Tad ir vieglatlētika skaidziņā seko, jo ir lieliski bāze un arī ir 5 treneri. Un vienmēr populārs ir bijis basketbols, futbols, kur arī
audzēki nav jāmeklē, ir pietiekoši liels skaits, mazliet grūtāk iet individuālā sporta veidos, šākā damratē, riteņbraukšanā, kur sarežģīts sporta veids, un galda tenisā arī ir audzēkņu skaits ļoti liels. Protams, kā jau lielās jubilejās pienākas, ļoti kuplis bija arī sveicēju pulks. Vispār izglītojošo skolu, apkārtējo novada sporta skolu un sporta centru, kā arī federāciju pārstāvji. Gribu aicināt federāciju pārstāvus vēl vairāk sacensības piešķiet Kuldīgā, jo tā uzņemšana, kā ir Kuldīgā, nav nekur. Novēlu bez šaubām vislabākos trenerus, visgudrākos un veiksmīgākos audzēkņus, nu un superdirektori bez šaubām. Kuldīgas novada sporta skolā pašlaik mācās 676 audzēkņi, strādā 28 treneri un vairāk nekā 30 tehniskie darbinieki. Par nākotnes plānu skola izvirzījusi jauna peldbaseina un moderna stadiona izbūvi pilsētā. Tādēļ ar vēlējumu, lai izdodas viss iecerētais, sveicēju pulkam pievienojamies arī mēs, Skrundas televīzijas kolektīvs. Maruta Dene, Ivo Peršivits, Skrundas televīzija. Lai būtu talentīgs, ir jābūt pārliecībai, ka tev piemīt talants. Tomēr pati lielākā prasme ir spēt attīstīt savas īpašās spējas. Lai apzinātu, cik daudz talentīgi jaunieši dzīvo novadā un apkaimē, Jelgavas novadā jau otro gadu notika jauno talanta konkurss. Šoreiz tajā piedalījās 15 jauniešu vecumā no 10 gadiem un viesmākslinieks Eduards Grundmanis, kurš šavos 11 gados piedalījies jau daudzos starpvalstu projektos. Vairāk uzzināsiet mūsu raidījuma noslēdzošajā stāstā. Iedomājies, kā tas būtu, nevienas asarinas vairs, darīt visu, ko vien vēlies par brīnumu, reiz kļūsi. Mēdz teikt, ka latvieši ir dziedātāja tauta, un tomēr vieniem tas padodas krietni labāk kā citiem. 11-gadīgais Eduards uz skatuves jūtas kā zivs ūdenī, un saskaitīt, cik konkursos savā dziedātāja karjeras laikā piedalījies, pat īsti vairs nevar. Vai tu atceries, ka tu pirmo reizi kāpi uz skatuves? Īsti nē, tāpēc man bijis ļoti liela pieredze. Kur tu esi jau paspējis piedalīties? Krievijā jaunais Vilnis, tad Latvijā Rīgas simfonijas starptautiskas konkurss. Un kopā bijuši kādi 40 konkursi. Nāc atdziedāt, balss pavēlnieks. Jā. Un kāds ir tavs labākais rezultāts, ar ko tu pats lepojies? Es domāju, kad Ines Galants konkurss. Es izcīnīju pirmo vietu klasiskajā vokālā. Balvu 500 eiro un sponsorēšanu un atbalstu. Tas pats galvenais. Bet kas ir talants? Vieni teiktu, ka tā ir dieva dāvana, citi, ka mīlestība uz darbu, bet vēl citi, ka talants ir prasme saskatīt ko neparastu. Jā, esi bērnībā, manā bērnībā, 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 bērnībā. Tas ir 3 gadu vecumā, mēs tā kā pārbaudījām, jo viņš staigāja pa māju un kaut kādas skaņas es lai pie sevis dungoja. Tad it kā arī pat notas likās tīri tādas sakarīgas, tāpēc arī pārbaudījām dzirdi, bet Eduards bērndārzā ejot līdz 7 gadu vecumu nodarbojas ar brīvo cīņu Jelgavā gāja īstenībā, kāpēc viņš minēja arī sports patīk. Bet bērndārzā jā, pēdējā gadā, kad arī skolotājs prasīja mums, kad Eduards varētu solo vēl padziedāt un izvirzīja viņu uz Elejas cāli, bet tur vairāk muzikas skolas, nu, bērndārzas muzikas audzinātāji viņu tā kā paņēma un tur viņš pat novinnēja to cāli. Nu, tad es arī pats sāku tā, mazāk vairāk pieslēgties un tad, jā, tad sākām strādāt, meklējam pedagogu. Jo pats modelis, kā Eduards tiek
nu, veidots ir, nu, neklasisks, viņš ir tā kā roku darbs, es tā varētu teikt, jo parasti, nu, bērns aizved pie pulciņos pie skolotāja, viņi izvēlās repertuāru dziesmas un no bērniem strādā un viņus veido. Nu, Evija viņu akadēmiski māca dziedāt šos 4 gadus un tieši ar pašu dziedāšanu. Savukārt repertuāru no pirmās dienas es izvēlos pats ar viņu. Jelgavas novada un apkārtnes jauno talentu konkursā gan Edvards uzstājas kā viesmākslinieks, lai dotu iedvesmu 15 citiem talentīgiem jauniešiem. Jauno talentu konkursi Jēkabniekos notiek jau otro reizi un savu prasmi atklāja gan fotogrāfi, gan jaunie gleznotāji un, protams, arī dziedātāji. Bija tāda doma, kad gribētos tos jauniešus kaut kā parādīt pārējiem novadam. Mums ir novada svētki, mums ir tādi dažādi citi pasākumi, bet tieši kur jaunieši parāda savus talentus. Šāds pasākums, kur viņš rāda dažādus talentus, vai nu dziedās, vai dejos, vai pieņemsim zīmē, vai rāda savus rokdarbus, vai lasa dzeju. Kas kuram padodas? Aivaram, kurš studē Latvijas lauksniecības universitātē, ir vairāki talanti. Viens no tiem dzejas rakstīšana, kas aizsāksies vien pirms dažiem gadiem, kad iepazinas Jelgavu. Cauri tumšajiem mežiem pazaujarūs gaišajos dabasūs. Caur gaišajiem dabasim ieraugu cilvēku raģētu timsu. Atspēt viens saulis apspēdāts mokuņs, no kura osuris bierst. Laiks dots, ka es tikai... Tā teikt, 20 gados sevi apzinājos kā dzejnieku, jo, nezinu, tā sakrita. Jelgava bija iedvesmas pilsēta man, un es arī, es domāju, īstenībā dzejnieks ir tas cilvēks, kurš iemācās sarunāties ar klusumu. Pagaidām Aivara dzeju publicēt vien Zemgales Vācelītē. Lai gan puisis nav mainījis domas strādāt meža nozarē, dvēseles balsī netikšot liekts runāt arī turpmāk. Arī šī pasākuma organizatori saka, kas iesācies, tam jāturpinās. Tāpēc jau nākamgad jaunie talanti atkal tiks aicināti kāpt uz skatuves. Sandra Letāna, Andris Pāns, TV Spektrs. Šādas notas arī noslēdzam raidījumu. Tiešām patīkam apzināties, ka Latvijā ir tik daudz uzņēmīgu un radošu cilvēku, kuri spēj iedvesmot arī citus. Arī jums, dārgie skatītāji, novēlu lieliskas un iedvesmojošas brīvdienas.